Kaut arī valsts budžetā būs vajadzīga papildu nauda, valdība sola nodokļus nākamgad nemainīt. To šodien Nacionālās trīspusējās padomes sēdē apliecināja gan finanšu ministre Dana Reizniece Ozola, gan ministra prezidents Māris Kučinskis. Lielākas nodokļu reformas varētu sākties 2018. Gadā. Tagad jāmeklē avoti, kur rast vajadzīgo finansējumu nākamajam gadam. Stāst Liene Baris Sermole. Ekonomikas izaugsme nākamgad visdrīzāk būs lēnāka, kā prognozēts, tādēļ ar agrāk lēsto naudas apjomu valsts budžetā rēķināties nevarēs. Jauno vajadzību saraksts ir garš. Pasaules banka jau ieteikusi būtiskas nodokļu reformas, lai iekasētu vairāk to starp progresīvo ienākumu nodokli, lielāku uzņēmumu ienākumu nodokli un citas. Taču finanšu ministre sola vēl nākamgad šādu izmaiņu nebūs. Un šādu solījumu pauž arī premjers. Jautājumi viss ir diskusijās, bet mēs gribam uzbūvēt ilgtermiņā sistēmu nevis atsevišķam gadam. Tāpēc šobrīd pateikt, ka mēs ar kaut ko steiksimies, noteikti ne. Izmaiņas gan būs taksometru nozarē, kur ieviesīs patentu maksu un PVN sistēmā, ieviešot reverso nodokļu maksāšanas sistēmu tur, kur to ļauj Eiropas komisija. Diskusijas vēl pieļauj arī par nesen ieviesto solidaritātes nodokli, jo tā izpildījumu kritizē arī Pasaules banka. Šādas ziņas pozitīvi vērtē valdības partneri uzņēmēji un darba devēji. Taču, kur vajadzīgo papildu naudu rast citādi, pagaidām atbildes nav. Darba devēja konfederācija aicina vēl stingrāk izvērtēt ministriju budžetus. Budžeta bāzes ir vienkārši jāpārskata. Un tur arī būs tā rezerve, par kuru jūs jautājāt, kādā veidā realizēt reformas, jo mēs tajā pašā laikā piekrītam, ka ir prioritātes veselība, izglītība, kurām naudu vajag papildus. Tieši par šīm jomām masākās diskusijas bija arī šodienas trīspusējā sanāksmē, jo arotbiedrību ieskatā arī solītais papildinājums, kas, piemēram, veselības aprūpē būs 35 miljonu eiro, esot par maz, lai izpildītu kaut vai jau esošās saistības. Mums kaut kā neiet kopā tie pieņemtie normatīvie dokumenti, gan likumi, gan ministra kabineta noteikumi ar reālo situāciju un reālo darbu, kā mēs viņus īstenojam. Un tad mēs nevaram saprast, kāpēc, piemēram, valsts institūcija var likumu nepildīt, bet iedzīvotājiem viņš ir jāpilda. Un valsts institūcija var pateikt, es nepildu tāpēc, ka man nav naudas, bet ja iedzīvotājs mēģina nemaksāt nodokļus un arī saka, ka viņam nav naudas, tad iestājas kaut kāds represīvais uzreiz aparāts, kas kaut vai maksāt nespējas administratoru personā ierodas un to būdiņu viņam noņem nost un pasaka, ka, diemžēl, mūsu likumi ir tādi, kādi viņi ir. Vairāk naudas par jau prognozēto premjeras gan tā arī nesola. Liena Barisa Sermulainis Kupčs, Latvijas televīzija.